Es noteikti šobrīd orientējos Latvijas likumdošanā, un ne tikai Latvijas likumdošanā, bet arī starptautiski. Teiksim, es zinu savas tiesības, un es zinu savus pienākumus, jebkur, kur es dodos. Es gribu būt bagāts. Kurais? Esmu dzirdējusi, ka daži nodarbojas, teiksim, ar kaut ko tieši pretēju, piemēram, kā dārzkopību vai sportu. Lasa vienīgi lasa. Jo šeit ir lielisks kolektīvs gan no mācības spēkiem, gan studējošā vidū, kā arī es ļoti novērtēju to, ka man ir iespēja studēt profesionālajā studiju novirzienā. Mēs esam vienīgie Latvijā, kuriem ir moduļu sistēma. Tas nozīmē, ka mēs mācāmies 4 studiju kursus mēnesī, ne vairāk. Ziemas uzņemšanā vajadzētu stāties tādēļ, ka tā ir iespēja savienot darbu kopā ar studijām. Tādējādi var gan mācīties, gan strādāt, celt savu kvalifikāciju. Es sācu studijas vasarā un sapratu, ka tas īsti nav tev. Tev ir iespēja sākt jaunas studijas ziemā, netērējot un nepazaudējot savu laiku.